Labrīt, vispirms par to, kādi braukšanas apstākļi. Ar zilo krāsu ir iekrāsot tie ceļa posmi, kur šobrīd braukšanas apstākļi uz valsts galvenajiem autoceļiem ir apgrūtināti. Vietām veidojas apledojums, šur tur arī nedaudz sniega. Rīts lielākoties ir mākoņēns, tāpat daudz viet arī ir sabiezējusi mīgla, šur tur arī dūma, ka tas, protams, arī apgrūtina braukšanas apstākļus, un vietām rezamība sarukusi līdz 300-500 metriem. Gaisa temperatūra šobrīd svārstās robežās no 0 līdz mīnus 2, mīnus 4 grādiem. Dienas laikā saglabāsies lēns vējš, līdz ar to dienas pirmajā pusē vēl daudz viet saglabāsies mīgla, dūmaka, bet brīžiem debesis skaidrosies, lai gan ik pa laikam dienas gaitā jārēķinās arī, ka ir gaidāms neliels sniegs. Ja dienā braukšanas apstākļi uz valsts galvenajiem autoceļiem uzlabosies, vakar pusē nedaudz pastiprināsies sals un sāks veidoties apledojums. Un dienā gaisa temperatūra būs robežās no 0 līdz mīnus 1, mīnus 2 grādiem valsts austrumos, valsts centrālajā daļā un arī Kurzemes vidienē mīnus 2, mīnus 3, Kurzemes piekrastē līdz plus 1 grādam. Mākoņaina diena ir gaidāma arī Rīgā, brīžiem nedaudz sniks. Šobrīd Rīgā gaisa temperatūra svārstās mīnus 1, mīnus 2 grādu robežās. Dienā tā būs robežās līdz mīnus 2, mīnus 4. Pareizais laiks 7 un 3.